Sveicināti, miļie draugi, šajā vakarā šodien izklaidēšu jūs es par tēmu Svētais gars un trīsvienība. Ļoti interesanti temati, svešvārdi. Bet man teica, ka jums būs šo sestdienu rekolekcijas. Man lūdzu atgādināt jums, ka vai jūs neaizmirstiet, ka būs rekolekcijas par tēmu mana garīgā dzīve, no 12 līdz 5, un ka esot arī jums jāparūpējās kaut ko par kafijas pauzu, kaut kas jāatnes, ēdams vai kaut kas tāds, jo no 12 līdz 5 jūs šeit pavadīsiet sestdienu laiku. Bet nu tad par Svēto garu un trīsvienību. Tā pirmā lieta, kas man šķiet ir ļoti svarīga, pirms mēs par šīm tēmām, kas patiesībā ir divas atšķirīgas, divas pietiekami dažādas tēmas, bet mēs sāksim par Svēto garu. Pirmā lieta, kas mums būtu jāapzinās un vienmēr jāsaprot, kad jūs dzirdat šo vārdu salikumu Svētais gars, ka te runa nav par kādu Kasperu vai spoku vai kaut kādu dīvainu pārpasaulīgu parādību, bet tad, kad mēs runājam par Svēto garu, mēs ar to saprotam cilvēka garu. Proti, tu vīti par to mazliet paskaidroši, proti tas ļoti vienkāršais skatījums uz cilvēku ir, ka cilvēks sastāv no ķermeniska aspekta, no dvēseliska emocionālā vai psihes aspekta un no gara aspekta. Un tad, kad mēs runājam un lietojam šo vārdu Svētais gars, tad tas nav nekas cits kā Jēzus gars. Nevis Jēzus ķermenis, nevis Jēzus šīta psihe, viņa emocionālā dvēseliskais līmenis vai aspekts Jēzu, bet viņa gars. Katram cilvēkam ir gars. Un tad, kad mēs runājam par Svēto garu, tad mēs tikai gribam pasacīt, ka Jēzum šis līmenis, viņā šis gara aspekts ar kaut ko atšķirās no visiem mūsu katra gara aspektiem. Man šķiet, tas ir ļoti, arī priekš manis, man ļoti palīdzēja šis skatījums saprast, kas tad slēpjās ar šī nosaukuma Svētais gars, jo šo nosaukumu mēs lietojam, viņu visu kaut kur dzirdam, bet bieži vien tā izpratna vai sajēga par to, kas tas ir diezgan miglaina. Un arī man bija diezgan miglaina jau tad, kad es biju mācītājs jau daudz gadus. Bet tad kādā brīdī es piebišu atvēru, ka runa ir patiesībā par kaut ko vienkārši. Proti, tātad katrā cilvēkā ir gars, un šis gars ir cilvēka centrs. Viņa kodols, teiksim tā. Vienmēr ir bijis tāds zinām nesaprašanās par to, kā mēs uz cilvēku skatāmies, bet arvien vairāk noteicošāk un līdz ar psiholoģijas attīstību mēs saskaramies ar to, ka mēs varam runāt par šo matērijas aspektu, par ķermenisko aspektu cilvēkā. Šo ķermenisko aspektu var labot ar skalpeļiem, ar zālēm, ar leikoplastiem un tamlīdzīgi. Šis ķermeniskais aspekts ir sataustāms un tā. Un tad ir šis psihes aspekts, dvēseliskais attiecība aspekts, tur, kur atrodās mūsu jūtas, mūsu jā, šīte kaut kādā nozīmē iekšējā pasauli, kas ir vienlaikus neredzama, un tomēr viņa izpaužās, viņa redzama, vai ne, kad mēs esam satraukti, to var redzēt, ka mēs esam dusmīgi, to var redzēt, tas ir šis aspekts. Un tad ir šis gara aspekts, kurš nav vienkārši kaut kas blakus mūsu ķermenim, jūtām, prātam, un tad turbūt gars, bet es teiktu, ka gars ir tas, kas visu cilvēkā satur kopā. Gars ir tas, kurš mani apzinās. Tā ir tā instance, ar kuru es sevi apzinos. Es sevi apzinos domājot, es sevi apzinos jūtot kaut ko, es sevi apzinos kā ķermeni,
Tas ir, ja tā var sacīt, šis cilvēka centrs. Un tāpēc var teikt tā, ka šis gara līmenis cilvēkā ir, kā man ļoti patīk, kā viens teologs to saka, tas ir nepierādāms un tajā pat laikā nenoklusējams, neatvairāms. Tas ir cilvēka kodols, tas ir tas, no kā viss cilvēkā gūst jēgu un spēku. Cilvēka gars ir tas, ko cilvēkā nevar izteikt un nevar arī noklusēt. Un tāpēc mēs varam sacīt, ka nav patiesībā cilvēka bez gara. Ir cilvēks, kuram nav kājas, ir cilvēks, kuram ir ļoti minimāli, piemēram, jūtu pasauli, viņš nespēja izteikt savus jūtas. Jūs atcerieties tādu filmu 12 krēslu. Tad tur bija tāda elveča, kas teica, kam bija 30 vārdu krājums viņai bija. Krievis gan tas bija, bet viņai kaut kas nepatika, te viņa teica mrak. Un tad tas visiem bija skaidrs, ko viņi ar to domā. Un ir cilvēki, kam ir, piemēram, ļoti ierobežots prāt aspekts, vai ne? Viņi maz ko var saprast, viņi nevar pabeigt augstu skolas, bet nav tāda cilvēka, kuram nav gara. Tas ir, ja tā var sacīt, tas stūrakmens cilvēkā, kas jebkuru cilvēku dara cienījamu, bijājamu, vērā ņemamu, un šis gars, kas ir katram cilvēkam, ir arī tas iemesls, kāpēc mēs pret katru cilvēku esam aicināti izturēties ar cieņu. Arī pret cilvēku, kurš neko nesaprot, arī pret cilvēku, kurš neko nejūt, arī pret cilvēku, kuram varbūt ir ar ķermeni kaut kādas problemātikas fundamentāls, bet viņam ir gars. Tas ir tas stūrakmens, pie tam ar stūrakmeni, ziniet, senajā arhitektūrā bija tā, ka stūrakmens ir tas, kurš satur kopā. Viņš satur kopā baznīcas velvi. Tas akmens, kur satiekās baznīcas velvi, un ja viņa izņem, tad draud, ka tās velvas varētu sabrukt. Gars ir šis stūrakmens cilvēkā, un bez šī centra lūk cilvēks izjukt, ja tā var sacīt. Jo šis gars savieno un integrē visu, kas cilvēkā ir, bet mums ir, un tas ir tas būtiskais, ja mēs nepaliekam pie cilvēka kā tikai, kas sastāv no matērijas vai no kaut kādiem psiholoģiskiem aspektiem, ja mēs sakam, cilvēkam ir gars, tad lūk šis gars, šis dziļums cilvēkā ir savienots ar radītāju. Cilvēka garu uztur tas, ko mēs varētu sacīt šis Dieva klātbūtne, Dieva gars. Mūsu gars ir savienots ar Dieva garu. Tas ir kāda instants manī, kāds dziļums manī, ko uztur nevis es, kad es, piemēram, daru kaut kādas lietas vai es lasu kaut kādas grāmatas, bet to uztur mans radītājs. Varētu arī sacīt tā, ka ja jūs iedomājaties aisbergu, tad lūk tas, kas atrodas virs ūdens virsmas, ir tas, ko mēs varam apzināties kā savu ķermeni, kā kaut kāds process, kas notiek uz šī aisbergu. Un tad ir kaut kas, kas atrodas zem ūdens līmeņa, dziļumam padziļinoties, mēs nonākam vienā punktā, kur aisbergs sadurās ar okeānu, un tur ir kaut kāds punkts, kur vairs nav viss skaidrs, vai tas ir aisbergs, vai tas ir okeāns, jo patiesībā runa ir par kaut kādu vienu substanci. Un man šķiet, ka lūk šī te ideja, ka katram cilvēkam ir gars, ļauj mums vispār runāt par cilvēku kā par nemirstīgu būtni, kā par būtni, kurā sākās kaut kas mūžīgs, kaut kas nemirstīgs. Kaut kas tāds, kas nav pakļauts tikai fizioloģiskiem, emocionāliem vai kaut kādiem mentāliem procesiem. Un patiesībā tad šāds skatījums uz cilvēku mums arī liek apjaust, ka šāds gars nav atkarīgs no cilvēka uzskatiem vai no viņa piederības kādai reliģijai vai no viņa kaut kādas piederības kādai grupai. Katram cilvēkam ir šis
svētais kodols, šis stūrakmeņš, šis gars. Un tas ir kaut kas, kas katrā cilvēkā ir alvež klātesošs. Manuprāt, tā ir ļoti svarīga perspektīva, ka mēs to paturam prātā. Un tādā veidā, kad mēs katrs par sevi domājam, tad lūk, mēs arī varam sacīt, ka ir viens līmenis, ja tajā ķermeniskajā līmenī kaut kas nav kārtībā, tad ir viena instrumenta, kas ar to nodarbojās, tajā pat laikā arī kaut kādu garīgu instrumentu, piemēram, tur, nezinu, vingrošana vai joga vai kaut kas tāds. Ja kaut kas nav kārtībā mūsu dvēseliskajā līmenī, mūsu attiecību līmenī, mūsu galvas un sirds līmenī, tad ir citi rīki un instrumenti, ar kuriem mēs varam. Un tad ir tas jautājums par šo gara līmeni, kas ir tas Dieva, ja tā var teikt, lokācija mūsos. Un tāpēc es nezinu, vai es jums to pagājušais teicu, vai kāds jums to teicu, bet tā mana doma ir tāda, ka, lūk, ja Dieva klātbūtne ir šajā cilvēka gara līmenī, tad mums nevajag iedomāties, ka tagad tas, kas notiek pārējos līmeņos, tur kaut kādā mērā kaut kas būtu ļoti fundamentāli saistīts ar Dievu. Tāpēc arī tad, kad notiek kaut kas mūsu ķermenī, tad tā ir ķermeņa atbildība, tā ir mana atbildība, tā ir mana atbildība. Es varu ilgoties vai lūgt pēc spēka, pēc cerības, kas man ļautu šo ķermeņa problemātiku pārciest vai ar viņu kaut ko darīt. Bet primāri tas nav tā, ka es tagad sēdēšu un gaidīšu, ka man kāds atnāks un man salabos no augšienas, no debesīm, vai ne, es eju pie ārsta un tamlīdzīgi. Ja kaut kas nav kārtība attiecībās, ja es nemāku veidot attiecības, tad arī es nevis sēžu baznīcā un lūdzu Dievu, vai viņš man iemāc veidot attiecības, bet es kaut ko daru, es kaut ko mācos, es kaut ko mēģinu aptvert, es prasu citiem, es mācos arī, ja piemēram, es gribu kaut ko iemācīties, es eju skolā, es eju augstskolā, es iemācos lasīt, jo tā ir mana atbildība. Bet tas fundaments, tas centrs ir tas, kas tam visam dod iedvesu. Ja tā var sacīt, gars ir tas, kurš man dod iedvesu un kaut ko darīt. Gars ir tas, kurš dod jēgu tam, ko es daru. Gars ir tas, kurš man dod to impulsu, ka es, piemēram, izvēlos dzīvē darīt nevis to, kas man nepatīk, vai, piemēram, kaut ko, ar ko es visu mūžu pelnīšu naudu, bet patiesībā tas man riebjas, bet es daru to, pie kā ir manas sirds. Gars ir tas avots, tas nezinu, rezervārs, tas dziļums, tas līmenis cilvēkā, kurš dod jēgu, kurš dod prieku, kurš dod jā, to izjūtu, ka tavu dzīve ir laba, kaut kā tā. Un lūk, tad, kad mēs runājam par svēto garu, tad mēs atceramies, ka šāds pats gars ir arī Jēzu, kas ir absolūti loģiski, jo Jēzus ir pirmām kārtām cilvēks. Viņš ir cilvēks, un šāds gars ir arī Jēzu. Bet kā es teicu, šis gars ir kaut ko atšķirās. Un tad, kad cilvēki novēroja Jēzu un piedzīvoja viņu, un mēģināja aprakstīt to savu pieredzi, tad viņi sajūta, ka tur ir kaut kas mazliet cits, mazliet citādāks. Patiesībā Jēzu viņa garā, viņa izpausmē, un var teikt tā, ka no Jēzus gara, no šī viņa dziļuma, no šī viņa avota, tad nāca kaut kāds, nezinu, kā lai to nosauc, kaut kāda dvaša vai elpa vai tās izpausmes, kas, protams, viņas, tas svēta, tas gars jau nav kaut kas noslēgts mūsos. Kā es teicu, viņš ir tas centrs, kas viss satur kopā, un tas nozīmē, ka lūk, tas, kas notiek mūsu garā, kas ir tas mūsu gara, gara tēmas vai kaut kāds gara līmenis, tas jau izstarojās arī. Tas aiziet līdz mūsu dvēselē, tas aiziet līdz mūsu emocijām, tas aiziet arī līdz tam, nu es nezinu, ja cilvēks, piemēram, ja viņa gars ir tāds, nu, ja viņam viss riebjas vienkārši, vai ne, tad tas, ka cilvēkam viss riebjas, beigās arī parādās tajā, kas notiek ar viņu ķermeni, vai kas notiek viņa attiecībās, vai piemēram, ja cilvēka gars izdveš, nu, kaut kādu tādu fundamentālu naidu, vai ne,
nevis mīlestību, bet naidu. Tas parādās visos citos līmeņos, vai ne? Tas ir tā kā caur tādām atvērtām durvīm tas iet. Un lūk, visa Jēzus mācekļu pieredze ar Jēzu bija kaut kādā nozīmē viņa iepazīšana ne tikai ārēji, ne tikai emocionāli, ne tikai novērojumu, kā viņš izturējās pret cilvēkiem, bet šī pieredze mācekļiem lika sacīt, ka Jēzu ir kaut kāds avots, no kā tas viss nāk, un viņi mēģināja šo avotu tā kā aprakstīt. Un tas interesantais bija, ka mēs lasām evaņģēlijos, ka pēc tam, kad mācekļi piedzīvoja Jēzus augšām celšanos, Jēzus sastapšanās ar mācekļiem, augšām celtā Jēzus sastapšanās ar mācekļiem vienmēr bija saistīta ar to, ko baznīcā sauc par svētā gara izliešanu. Vai ne? Tu nevar saprast, ko tas nozīmē, kā spaini izlēja vai kaut kā citādāk. Bet tas stāsts ir par to, ka Jēzus dod savu garu saviem mācekļiem, cilvēkiem, arī katram mums, ka cilvēks, ko mēs redzam Jēzu, nav viss kaut kāda tikai noslēgta autonoma sistēma, bet Jēzus vēlme, vai teiksim, Dieva vēlme, ir, lai arī mēs kļūtu ar šo Jēzus garu, nu, ja ne piepildītu kadrā ziņā līdz tam vēl tālu, bet vai kaut kas no viņa gara parādītos arī mūsu dzīvēs, mūsu garā, ja tā var teikt. Un tad, kad mēs lasām šos te stāstus par mācekļu sastapšanos ar augšām celto, kad mēs lasām par to, kas notiek pēc lieldienām evaņģēlijos, kad mēs lasām par vasaras svētkiem, tad mēs varam sākt sajust, kas ir tā sāls Jēzu, kas ir tas viņa dziļums. Jo redziet, kamēr mācekļi nebija pieredzējuši Jēzu šo mūžīgo, nepierādāmo un tajā pat laikā nenokusējamo dimensiju. Tikmēr, kamēr viņi pazina Jēzu tikai ķermeniski, tikai emocionāli, līdz nāvei, viņiem vēl nebija tāda, nu, viņiem nebija tāda izjūta par to, kāds Jēzus ir. Viņi bieži vien Jēzu nesaprata, viņi tur nesaprata, ko viņš teica, viņi tur kaut ko pilnīgi garām darīja, bieži vien viņi strīdējās. Patiesībā, tad, kad mēs lasām evaņģēlijus, jauno derību, mums ir jāatcerās, ka to ir rakstījuši cilvēki, kuri bija dabūjuši šo augšām celtā Jēzus pieredzi, kuri bija dabūjuši šo Jēzus gara pieredzi, un tad viņi no šīs pieredzes pavisam citā veidā sāk skatīties uz to, ko viņi bija piedzīvojuši ar Jēzu tajā laikā, kad viņi bija kopā ar viņu gājuši un redzējuši dažas visādas lietas. Viņi pārinterpretēja to, ko viņi atcerējās no šīs pieredzes ar dzīvo Jēzu. Un tāpēc mēs arī patiesībā varam redzēt, ka evaņģēlijs, šis stāsts par Jēzus dzīvi, tas ir kā tāda pamazām atklāšanās un iešana dziļumā tajā, kas ir šis cilvēks. Un tas, kas ir šis cilvēks, ir ārkārtīgi svarīgi mums tāpēc, ka tieši viņā, viņa garā, cilvēks var pirmo reizi apjaust pa īstam savu potenciālu. Varētu sacīt tā, ka Jēzus ir cilvēks, kurš ir sasniedzis varbūt mums pieejami saprotamo augstāko pašaktualizācijas, pašīstenošanās pakāpi. Un tad, kad mācekļi bija saņēmuši šo svēto garu, kad viņi arī bija sākuši šo garu mēģināt tā kā apjaust, tā kā mēģināt šim garam ļaut staroties viņos iekšā, mēs lasām evaņģēlijos, ka viņi mainījās. Un patiesībā tās pārvērtības, kas ar šiem cilvēkiem notika, bija iekšējas pārvērtības. Nu, piemēram, ja pirms šīs Jēzus gara pieredzes
pirms šīs svētā gara izliešanās, kā mēs to sakam, kad vasaras svētki, vai ne, ir tie svētki, kad notiek svētā gara izliešanās, kad mēs to svinam. Pirms šīs pieredzes mācekļi bija ļoti ramīgi. Viņi baidījās, viņi slēpās no... Viņi redzēja visur draudus, vai ne? Viņiem nebija nekādas aknes kaut ko teikt, kaut ko darīt, kaut ko liecināt. Piepeši viņi ieguva šo drosmi, ieguva spēju iziet no saviem skapjiem, kur viņi bija paslēpušies un domāja nodzīvot visu savu dzīvi. Viņi spēja pārliecināt, viņi spēja kritizēt, viņi spēja iedvesmot. Piemēram, vasaras svētkos mēs lasām, ka pēc svētā gara nākšanas mācekļi sāk runāt svešās mēlēs, kā gars viņiem dev izrunāt. Un tā nebija viss kaut kāda tāda poliglota, ka viņi sāk uzreiz runāt 12 svešu valodās, bet tā ideja ir tāda, ka viņi sāk runāt tādā veidā, ka citi varēja saprast. Te nav runa tik daudz par dažādām svešu valodām, kā par to, ka tu spēji runāt tā, kā jebkurš cilvēks, jebkura attīstības līmenī, vai viņš ir trīsgadnieks, vai septiņgadnieks, vai trīsgadnieks, viņš tevi saprot. Tā ir tāda patiesa tolerants dāvana patiesībā. Svētais gars ir spēja visus cilvēkus cienīt. Tā ir spēja saprast, tā ir spēja redzēt nevis tikai to, kas tev patīk, bet redzēt paradoksus. Un tāpēc var sacīt, ka bībelē gars tiek salīdzināts ar tādām metaforām, kā piemēram elpa vai dzīvība, kas paver spēju dzīvot. Gars tiek salīdzināts ar vētru, kas sapurina iesīkstējušo, ierūsējušo, sastingušās formas. Gars tiek salīdzināts ar uguni, kas liek sirdīm uzliesmot, iededz tajās mīlestību, prieku, iededz tajās gribu dzīvot. Gars ir arī, viens no gara simboliem arī ir balodas, kas nozīmē, ka lūk, Jēzus gara piepildīts vai ar Jēzus garu saistīts cilvēks, viņš parasti meklē tā kā mieru, vai ne, kas veicina mieru, nevis pieļēja ugunī eļļu vēl klāt. Svētais gars, Dieva gars, Jēzus gars patiesībā ir radošs spēks, kas grib visu darīt dzīvu, jēgpilnu, zaļojošu, foršu, kaut kā tā mēs varētu izsacīt. Bez gara nekas nenotiek labs. Tādā nozīmē, piemēram, mēs varam vienkārši kaut ko darīt. Mēs varam vienkārši sēdēt pie konvejera un kaut ko darīt. Mēs varam šeit, lasīt priekšā no biezām grāmatām jums. Mēs varam darīt kaut kādas funkcionālas lietas. Nevienmēr tajā visā ir šis Jēzus gars. Jēzus gars, piemēram, ir tajos brīžos, kad... Par piemēru, ja var atļauties, pieņemsim tā, piemēram, ka tu kaut ko ieraugi, ka kaut kas nav kārtībā. Tu ieraugi, pieņemsim, ka vajag kaut kam būt savādākam. Un tu dabūni sev drosmi, tu ej un dabūni to cauri. Nezinu, saimā tiek pieņemts kaut kāds likums. Tiek mainīta attieksme, piemēram, pret vieniem vai citiem. Piemēram, tiek mainīta attieksme pret zvaigžņu bērniem vai nedzīvu dzimušiem bērniem. Tiek mainīta attieksme pret kaut ko vēl. Cilvēka cieņa tiek dabūta uz kaut kādas citas pakāpes. Tas ir skaidrs, ka tam ir saistība ar šo Dieva garu. Tur ir tā saistība ar to radošo spēku, tur ir tā saistība ar kaut kā laba ienešana pasaulē. Un kā lai pasaka, tas ir tāds, kā tāds iekšējs dzenuls. Ja dzīvot svētajā garā nozīmē nedzīvot pienākumu pēc. Tas nozīmē nedzīvot, nestrādāt tikai tāpēc, ka tev ir jāpelna nauda. Ja bībeles autori būtu gribējuši nopelnīt naudu ar to, ko viņi rakstīja, tad tā nekad nebūtu bijusi bībele. Viņi to darīja no visas sirds, viņi to darīja no iekšienes, ja tā var sacīt, neknapinoties, negaužoties. Un tas ir kaut kāds tāds, tas ir kaut kas tāds, vai ne? Man ir grūti varbūt to ārkārtīgi definitīvi un matemātiski izskaidrot, bet runa ir par to, ka svētā gara piepildīts cilvēks ir
nevis kaut kāds tāds šausmīgi garīgs cilvēks, kas iet uz 472 dievkalpojumiem gadā, bet viņš ir cilvēks, kurš to, ko viņš dara, dara no sava gara, no sava dziļuma, ar iekšēju deksmi, nevis kā slogu, nevis kā pienākumu, nevis kā darbu, kas ir jādara. Patiesībā tas ir kaut kāds veidols, kā saka viens teologs, kas kristieti padara par kristieti. Un šim veidolam ir jāietiecās visās viņa izpausmēs, un katrā cilvēkā tas notiek citādi. Tas ir, jā, tā ir tāda, varbūt sacīsim tā, ka svētā gara piepildīta dzīve ir laba dzīve. Ir tāda dzīve, kur tu gribi dzīvot. Tā ir tāda dzīve, kura arī, nu, kura mīl, kura riskē arī ar savu mīlestību. Jā, tu, ko mēs redzam Jēzū, vai ne, ka viņš pie krusta mīlestības dēļ, viņš izvēlās nevis mukt no šīm ciešanām vai cīnīties pretī, bet tāpēc, ka viņš mīl šos cilvēkus arī to, kas viņam sit naglas rokā, kuram varbūt prātiņš īs, bet viņš mīl šo cilvēku un tāpēc viņš ļauj arī notikt tam, kas notikt. Tāpēc, ka tu zini, ka tu esi saistīts ar kaut kādu mūžīgo dimensiju. Tu nebeigsies tad, kad beigsies tavs ķermenis, tu nebeigsies tad, kad tev apstāsies domāšanas plūsma. Tu saproti, ka tu piedari kaut kam daudz lielākam. Viens aspekts, kas, protams, svarīgs, es domāju, ka jūs par to vairāk runāsiet tēmā par baznīcu, ir, ka gars izveido šo te cilvēku kopienu, kuru mēs saucam par baznīcu. Nevis institūciju, nevis organizāciju, bet tad, kad kopā sanāk cilvēki, kuri ir nevis šausmīgi garīgi, bet kuri grib darīt lietas no sirds, kuriem ir kaut kāds viens mērķis, kuriem ir kaut kāds viens feelings par dzīvi, kuri tic, ka tāda dzīve, kādu redz Jēzu, tāds cilvēks, kas rīkojās kā viņš, ir cilvēks, kuram ir kāda nākotne, ka sanāk kopā cilvēki, kuri saka, ka kaut ko šajā pasaulē var sasniegt nevis kaut ko apkarojot vai savstarpēji cīnoties un izcīnot kaut kādus karus, bet kaut ko šajā pasaulē var sasniegt, ja mēs mēģinām no diviem viedokļiem vai no divām nesamierināmām pusēm radīt kaut kādu jaunu veselumu, kaut kādu jaunu jēgu, tad veidojās draudz, tad veidojās baznīca. Patiesību sakot, tad, kad tajā brīdī, kad tu sāc aptvert, ka katrā cilvēkā ir šis gars, kurš prasa pēc cieņas, kurš prasa pēc mīlestības, kad kopā sanāk cilvēki, kuri viens otrām izjūt šo gara līmeni, tad veidojās kaut kāda kopiena, kaut kāda kompānija, var tā sacīt, kurā piepieši tu aptver, ka neviens cilvēks nav nevērtīgāks par otru. Un ka tu redzi, ka vēsturē šī te kopiena, un dažkārt šī kopiena, kura ir Jēzus gara piepildīta, dažkārt viņa ir identiska ar baznīcu, kā institūciju un organizāciju. Un dažkārt tas arī tā var nebūt. Runa ir par cilvēkiem, kuriem ir šī autentiskā pieredze ar Dievu, kuriem ir šī mīlestības pieredze, un mīlestība ir, kur cilvēki nevis ir tehniski kopā salikt, tāpēc, ka viņi ir piederīgi kaut kur ierakstīti kādos sarakstos, bet kur cilvēkiem ir kopā, tāpēc, ka viņi viens otru mīl un cien. Piemēram, viens no tādiem, man liekas, svētā gara redzamām izpausmēm ir svētais vakarēdiens, kur arī jūs droši vien esiet bijuši dievkalpojumos kādos, varbūt arī nākuši pie svētā vakarēdiena kādi. Un tas, protams, ir mazliet tehniski un mākslīgi, bet saprotiet, tad, kad kopā tur pie altāra sanāk cilvēki, kuri principā viens otru nepazīst, un mēs neviens nezinām par otru cilvēku, kas viņš tāds ir un kas viņam ir aiz zādes un kas ir viņa dzīve, par ko viņš strādā. Bet tur šie cilvēki ir kopā.
Un viņi nāk nevis tagad tādu individuālu patērētāju pēc vakarēdienu, nu tādu saņemot kaut kādu paciņu, vai ne, un tad aiziet vienu vienatnē tur apēdu, vai ne. Bet viņi to dara kopā, un šī kopība ir kaut kāda zīme, ka ir kaut kāds gars, ir kaut kāds līmenis, kur šie cilvēki ir absolūti satikušies, kur šie cilvēki ir vienlīdzīgi, kur nekādas ķermeniskas, materiālas, dvēseliskas, cita veida atšķirības neapdzēš to vienotības līmeni, kas ir. Un varbūt svētais vakarēdienis tāpēc ir izveidojies, ir par tādu draudzes, baznīcas, šo te ticības zīmi, ka viņā mēs to pieredzam, šo te varbūt svētā gara sadraudzības lielākā mērā. Vai kaut, nezinu, piemēram, cilvēki ir par vienu lietu iedegušies, un viņi sēž tur pie galdiņa, piemēram, tur draudzes centrā, kādā svētdienas pēcpusdienā. Un viņi ir par kaut ko, viņi grib kaut ko labu, viņi grib veicināt šajā pasaulē Dievu valstību. Un tur ir klāt šis gara aspekts. Citiem vārdiem sakot, svētais gars ir Jēzus gars, kādu mēs nofiksējam, noķeram, izlasam evaņģēlijos, par kuru mēs piedzīvojam savā dzīvē ar kaut kādu tādu iekšēju intuīciju. Tā ir tā Dieva mīlošā klātbūtne, šis gars, kas bija un ir Jēzū, un šis gars aicina mums tam sekot. Tas gars aicina mums paskatīties, kas, piemēram, mums tur dziļumos ir, kas ir tas mūsu gara līmenis, un skatīties, tas ir Jēzus gars. Te priekšā ir viens cilvēks, kurš ir tāds kā viņš, kurš dara tādas lietas, ko viņš dara. Un tad tev ir jāsaprot, jā, cik daudz man no tā trūkst, vai ne? Cik daudz šis gars grib pacelties manī, grib piepildīt mani. Un tad es teicu par to aizbergu. Tad saprotiet, ja mēs sakam, ja mēs jau nesakam, ka Dieva gars ir kaut kur nezinu kur. Mēs vienmēr runājam par to, ka cilvēks ir šis Dieva gara mājoklis, un tas nozīmē, ka, es varbūt teikšu tādu mazliet ķecerīgu domu, bet tas patiesībā varētu nozīmēt, ka tad, kad mēs domājam par sevi kā par ķermeni, prātu, emocijām, dvēseli, un tad ir šis gara, tas centrs, tad šis centrs, viņš kur balstās, kas ir tas, kur balstās mūsu dziļums? Un es teiktu tā, viņš balstās Dievā, viņš balstās šajā svētajā garā. Un šis svētais gars ir nevis kaut kur gaisā, bet patiesībā tā ir mūsos esoša apslēpta daļa, kuru mēs neapzināmies, kuru mēs neredzam, kura varbūt par sevi nedod ziņu ļoti ilgi mūsu dzīvēs. Bet vienā brīdī tas aizbergs sāk saprast, kas ir tas okeāns, kurā viņš peld. Un beigās, ka šis okeāns ir arī viņu izveidojis par aizbergu. Tas ir kaut kas tas pats, tas ir kaut kas ļoti līdzīgs. Un tas man šeit ir būtiski, kad mēs domājam par šo svētā gara tēmu. Jā, tik daudz par svēto garu. Varbūt jums ir kaut kādi jautājumi no tā, ko es te haotiski runāju par šo komplicēto lietu. Jā, lūdzu. Jā, jā. Nē, astoņi, nē. Tā mijiedarbība atrodas attiecībās, proti vēlreiz izmantojot to manus minēto metaforu. Kamēr tas aizbergs, tas mans gars, viņš dzīvo pašpietiekam. Viņš saka, es esmu viss, kas ir, vai ne? Nekā cita nav, ir tikai tas aizbergs, vai ne? Tikmēr, protams, šī mijiedarbība nenotiek. Un tāpēc arī runa šeit ir par attiecībām ar
ar Dievu, attiecībām ar Jēzu, tad uzreiz, jo tas izriet viens no otru, jo mēs nevaram par attiecībām ar Dievu, tas ir kaut kas ļoti abstrakts, vai ne? Bet ja mēs runājam par attiecībām ar Jēzu un ir izveidojušies zināmi veidi, formalizēti mazliet, protams, veidi, kādā veidā šīs attiecības tiek tā kā viņas veidojās, piemēram, kristība un iesvētība, ir viens no šo attiecību tādiem formalizētiem veidiem, vai ne? Vai dievkalpojums, vai teiksim, lūkšana, vai garīgā dzīve un tā. Un tajā brīdī, kad es apzinos sevi, apzinos savu saistību ar šo Dieva garu, ka tas nav kaut kas no manis ar distanci, kaut kur nezin kur, tajā brīdī sākās šī mijiedarbība un tad, kad, nu kā vai pasaka, tas varētu uvarst arī attiecības cilvēku starpā, vai ne? Kamēr, piemēram, es nepazinu to cilvēku, ar kuru kopā es esmu, nezinu, 22 gadus, mēs nekādā veidā sazarpē neiedarbojamies viens uz otru, vai ne? Ja jo, kamēr tu nepazīsti cilvēku, kuru tu pēc tam iemīli, tu nav nekāda mijiedarbība, jo vairāk tu tā kā atveries šim cilvēkam, tur notiek kaut kāda apmaiņa. Tu paliec tas pats, bet tāpat laikā tevī sāk staroties kaut kas no šī cilvēka. Un mūsu attiecības ar Dievu, mūsu attiecības ar Jēzu nav nekas radikāls savādāks. Vienkārši tas, ka šīs attiecības ir kā vai pasaka, tādā citā varbūt nu, līmenī tajā nozīmē, ka mums nav pieeja, mums ļoti maz tā ķermeniskā pieeja, bet tas ķermeniskums izpaužās caur to, ko mēs saucam par baznīcu un draudzu un visu šo te, visu to, ko mēs piedzīvojam, piemēram, tur dievkalpojumā vai sakramenti, kristība, iesvēt un tamlīdzīgi, tur tas ķermeniskums parādās. Bet runa ir tātad par šīm attiecībām. Tad, kad notiek šīs attiecības, kad es šīs attiecības apzinos un gribu viņās iet, un nevis pasaka, no okay, tur, vai tur nomināli tur kaut kas ir, vai ne? Tad arī šie miedarbības sākās. Un tas ir process, runa ir par procesu. Runa nav par to, ka svētais gars būtu glāzīt ar ūdeni, ko es izdzeru. Un tagad ir viss okay, bet tas ir process, kas ir būtībā visu dzīves garumā. Nu, viņš ir klātesošs. Jā. Viņš ir klātesošs cilvēkos. Viņš ir klātesošs cilvēkos. Runa vienmēr ir par cilvēkiem, nevis par kaut kādu ārpus cilvēcisku matēriju, vai ne? Jo tas ir ļoti fundamentāli, ka Jēzus kļuva par cilvēku, uzreiz noņem no dienas kārtības visas pārējās tēmas, vai ne? Runa ir par cilvēku. Un es domāju, tas, ka varbūt, un es teiktu tā, ka tas, ka mēs esam daudz ko par cilvēku izpētējuši, patiesībā pasaka to pašu, ko varbūt mēs sakam par matēriju, kas ir ārpus mums, vai ne? Mēs piepeši apjaušam, ka tur ir kaut kādi tādi baisie bezgalīgums, vai ne? Ka mēs nespējam to aptvert. Un es teiktu, ka cilvēkā ir tieši tāds pats bezgalīgums, tikai mums, mēs viņu, nu, mēs pēc viņam vēl mēs neesam tikuši, vai ne? Un tas ir tas, bet tādā nozīmē es pieņemu, ka droši vien ši, kāpēc vienmēr tas tās ir par Jēzus iepazīšanu, vai tevi jāpazīst Jēzus, vai ne? Kāpēc man jāpazīst Jēzus? Man ir viņš jāpazīst kā cilvēks, man ir jāizrokās līdz viņa motivācijai, līdz argumentiem, kāpēc viņš tā rīkojās, kāpēc viņš, piemēram, tur tam spitāvīgiem pieskārās, kāpēc viņš viņam nespēja ar kāju vēl nekā visu to darīt. Un kad es tieku līdz tai sālī viņai, tad es esmu piepeši saprot, ka tur ir, ka viņš man ietekmē, viņa dzīve, manu dzīvi padara savādāk un dzīvāk, un tur notiek šī mijiedarbība. Jā, nē, es mazliet nepiekrist, tas nav tādā laika izpratnē, Dievs bija pirms Jēzus, protams,
Jēzus ir Dieva redzamība. Nav cita. Ja mēs esam tik tālu tikuši, ka mēs runājam par Jēzu, ja mēs vispār esam tik tālu tikuši, ka viņš ir mūsu dienas kārtībā, tad mums nevajag iedomāties, ka eksistē kaut kāds nebūt tur Dievs. Un tur ir kaut kāds Jēzus, vai ne? Vienīgā tēma ir, Dievs ir iemiesojies viņā. Un tad, kad viņš ir absolūti pilnībā iemiesojies redzams šajā cilvēkā, tad nav nekāda cita, par kuru mēs varētu runāt. Līdz ar to runas par kaut kādu tur Dievu, kurš ir ārpus Jēzus, ir runas tikai par tik, par cik šis kaut kāds tur Dievs ir līdzīgs vai nav līdzīgs Jēzum. Un ja šis kaut kāds tur Dievs, mēs sastopamies, ka viņš dara kaut kādas lietas, kas nekādā veidā nav savienojams ar Jēzu, kā ar to, kas ir viņš, tad mēs saprotam, ka tas tie priekšstati mūsē, ja tās mūsu projekcijas par to, vai ne? Tā kā par to es stāstu. Ok, mums ir kādreiz 15 minūtes, lai mēs citu galvā ar 3 vienību. Un jūs saprotiet, ka tā ir tāda ļoti milzīga tēma, bet es mēģināšu viņu pēc iespējas vienkāršāk jums pastāstīt. Trīsvienība uz viņu var skatīties divos veidos. Tas ierastais veids ir, ka cilvēki ir mēģinājuši, ka viņi sastopā savu vārdu trīsvienību, viņi ir mēģinājuši runāt par to, ka kad ir kaut kas viens, kurš izskatās dažādā veidā. Tā ir tāda matemātiskā pieeja. Piemēram, parasti, kad kristietība runā par trīsvienību, viņi runā, ka Dievs ir trijās personās. Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Un problemātika tajā ir, ka parasti, līdz pat, nezinu, 20. Gadsimta sākumam vai kā, trīsvienība tik skatīja tādā individuālistiskā veidā. Nu, lūk, mēs sakam, lūk, Dievam ir vairāk aspekti, tā kā viņam ir tas, viņš ir tēvs no vienas puses, Dēls, Jēzus, Kristus un Svētais Gars no citas puses. Un, protams, tādā veidā to var tā skatīties, kā tajā pazīstamajā budistu stāstā par zilonu, ko aklie mēģina aprakstīt, un viens ir noķēris nuķi, un tad viņš saka, ka zilons ir tāds, un tad cits apķēris kāju, un tad viņš saka, bet zilons ir pavisam savādāks nekā tā, kā tu to saki, un cits ir pieķēries astē, un tad viņa tas viedoklis ir fundamentāli pretējs, vai ne? Tas, ka mēs piedzīvojam Dievu dažādos veidos, tā ir tiesa. Man visvairāk patīk, ko runā teologs Mārtins Bubers, par to, ka mēs piedzīvojam Dievu trijās personās, viņš saka. Viņš saka, ka Dievs trešajā personā ir tas lielais tas, mūsu eksistences absolūtais pamats, tas, kurš ir tas radītājs, tas dievišķais, kurš ir visur un caurauž visas lietas. Viņš ir tas abstraktais, tas neredzamais, tas mūžīgais, bezgalīgais. Un šādā nozīmē, tur pat tiešām ir kaut kas saistīts ar visu šo pasauli, nesību un matēriju, un viņš ir tas, kurš no kā ir viss cēlies. Bet ar šo aspektu ir daudz par maz, jo šis aspekts ir tāds bezpersonisks. Nu, labi, es saku, jā, Dievs ir visās lietās, viņš caurauž arī šo pulti un tā. Viņa enerģija, viņa radošums ir manā radošumā, viņš tur ir. Bet ir vajadzīgs vēl viens aspekts, kas saistās ar šo te manu emocionālo līmeni, ar manām jūtām, ar manu saprašanu. Un tad Mārtins Bubers runā par šo Dievs otrajā personā, Dievs kā tu. Un te nu mēs sastopamies ar šīm te tādām reliģijām kā kristietība, judaisms, islams, kur runā par Dievu kā par pretīm tev stāvošu, par to, kas uz ko tu var teikt tu, tas lielais tu.
Un, protams, ka visspilgtāk tas izpaužās kristietībā caur to, ka mums ir šis cilvēks, Jēzus, šis tu, ko mēs varam identificēt, ar ko mēs varam identificēties, tas ir kaut kas, kurš nevis ir kaut kur abstrakt tālumā, bet kurš liek man mainīties, kurš liek man augt, kurš man liek pārveidoties, un kā mēs, tas bija tas stāsts par to, ka viņa gars ļauj man kļūt citādākam. Tas ir tas aspekts, tā otrā persona, tas tu, ir saistīts ar mīlestību. Neviens cilvēks mums nekļūs par tu, ja mēs viņu nemīlam. Vai ne? Beigu beigās neviens, ja mēs esam spējīgi kādam cilvēkam teikt tu, tas nozīmē, ka starp mums ir saikne, mums ir kaut kas. Mēs esam draugi, mums ir kaut kāda kopība, ja? Tas nav kaut kāds viens cilvēks, kurš ir tikai funkcija, vai ne? Bet, nu, tu lielais burts ar lielo burtu, tu, vai ne? Jau kādreiz, ka mēs kādiem sakam tu, tādā nicinošā, pazeminošā veidā, bet šeit ir tas stāsts par to lielo tu. Un tad arī tas trešais aspekts ir saistīts ar Dievu pirmajā personā, ar vārdu es, vai ne? Mēs zinām, ka, kad Jēzus evaņģēlijos saka šos es esmu vārdus, viņš saka, kas viņš ir, un mums ir vienmēr bijis ļoti sarežģīti varbūt iedomāties šo te jau pat pieminēto domu, ka arī es varu būt Dieva mājoklis, ne tikai Jēzus, ne tikai kādi īpaši svēti cilvēki, nezinu kādi, tāds gan nepazīst īpaši daudz, bet jebkurš cilvēks, katrs cilvēks ir Dieva mājoklis. Katrā cilvēkā ir šī te Dieva klātbūtne. Un tas ir tas, ko dod šī te Jēzus gara iedvešana mūsos, vai šī Jēzus gara saņemšana, ka es piepaši apzinos, ka manī ir šis bezgalīgais, bezdibenīgais dziļums, ka arī es varu būt vienots ar Dievu, arī es varu būt šajā vienotībā ar to, ko grib Jēzus, ko dara Jēzus ar Dievu. Bet šie tādi, kā vai pasaka, tās tādas Dieva trīs sejas varētu sacīt. Un kamēr mēs šīs sejas vai šos aspektus aplūkojam atsevišķi, mēs tā arī netiekam līdz tam, par ko tad ir stāsts tajā trīsvienībā. Jo trīsvienība ir runa par to, ka trīs dažādi aspekti, bieži vien savstarpēji pretrunīgi aspekti, tēvs, dēls un svētais gars, šie dažādie veidi, kā mēs uztveram Dievu, viņi atrodās zināmā kustībā. Viņi atrodās zināmā, kā pirmie kristieši to teica, dejā. Trīsvienība, tas ir tad, kad kaut kas ir pretrunīgs, atšķirīgs, viņš atrodās nedalāmā vienībā. Un te ir tas fundamentālā lieta, ko kristietība ienes, jo trīsvienība ir tāds, kā lai pasaka, kristietības specialitāte, meistardarbs, ideja, ko mēs atrodam tikai kristietībā. Un šī ideja saka, ka lūk, tad, kad mēs ļaujam izpausties savā dzīvē, attiecībās, attieksmē pret to vai citu, pret savu dzīvi, Jēzus garam, tad mums parādās iespēja, ka tas, kas mūsu dzīvēs ir pretrunīgs un atšķirīgs, un kur dabiskā veidā tas sāktu viens ar otru karot, tas atrodās vienotībā. Un varētu sacīt tā, ka mācība par trīsvienību, viņa veidojās kā tāda alternatīva grieķu loģikai, kur skaidrs, vai ne, kad A, vai nu A ir A, vai nu, ja A nav A, tad tas A nav A, bet tas ir B, un beigās A nevar būt A un B vienlaikus. Grieķu loģika, kas ir duālā loģika, kur ir absolūti, mēs esam viņā sakņot un balstīt, un ir absolūti skaidrs, ka ja mēs esam šodien šeit, tad vienlaicīgi mēs nevaram būt kaut kur citur. Un tas iet šķērsām, šī grieķu loģika iet šķērsām ar to,
ko piedzīvo pirmie kristieši, kur piedzīvo šo te triju principu, ja var tā sacīt. Šis triju princips. Triju princips vai trīsvienība, kas pārspēj šo dualistisko vai tādu, nu jā, kur mēs redzam, kad ir labs un ļauns, un tad, nu ko, labais un ļaunais, nu tad viņiem ir savstarpēji jācīnās, un tad vai nu labais uzvar ļauno, vai ļaunais uzvar labo. Vai, piemēram, ir vesels un slims, un tad ir vai nu tad veselais beigās kļūst tik slims, kad ir pilnīgi slims, vai atkal tad veselais slimais atvesļojas un kļūst tad veselāks, vai kaut kā tā. Bet trīsvienība vai triju princips saka, ka tad, kad sastopās apgalvojums un noliegums, piemēram, veselais un slimais, tad no tā sastapšanās var rasties kaut kas jauns, kas ir pilnīgi citādāks. Un trīsvienības princips pirmajiem kristiešiem bija šī kustība Dievā. Tēvs un Dēls un Svētais Gars, šie trīs aspekti, viņi viens otram dod, viens no otra saņem, un te runa patiesība ir par kaut kādu tā kā enerģijas plūdumu. Un tad, kad mēs sakam, ka Dievs ir trijās personās, Tēvs, Dēls un Svētais Gars, tad, manuprāt, līdzās tam ir vienmēr jāatcerās, ka šīs personas nav noslēgtas vienības vai kaut kādi trauki noslēgti, bet tā ir kustība. Tur, kur, piemēram, divi dejo, tur rodās, teiksim, kad divi cilvēki sastopās dejā, tad rodās kustība. Ir kaut kas tāds, kur tu piepaši redzi, ka viņi vairs nav gluži kā divi atšķirīgi, bet ir radies kaut kas, kas viņus sasaist kopā. Un varētu sacīt tā, ka trīsvienība šādā nozīmē ir arī sevi iztukšojošas mīlestības tēls. Dievs trijās personās saka, lūk, arī cilvēks ir treidaļīgs, un arī cilvēka laba dzīve saistās ar zināmu savstarpēju mīlestību visiem mūsu šiem aspektiem. Ķermenis, attiecības, dvēseles līmenis un šis gara līmenis, ka viņi arī nav viens no otra atdalīti, ka viņi nav viens ar otru konkurējoši, bet viņi atrodās savstarpējā apmaiņā, savstarpējā miedarbībā, savstarpējā kustībā. Un tāpēc, lūk, šis trīsvienības koncepts pirmajiem kristiešiem bija kā tāda alternatīva tādam stagnatīvajam baudošajam šim grieķu loģikas likumam. Un viņi runāja par to, ka, lūk, divi sastopoties rada kaut ko vienu. Lai mēs saprastu, kas ir šis triju princips, nu, piemēram, var sacīt tā, ka tad, kad sastopās sēkva un zeme, tad pienāko klāt salvei, rodas stāds. Tad, kad, piemēram, sastopās milti ūdens no viņiem un viņi saņem uguni, rodās maize. Citiem vārdiem sakot, tas triju princips vai trīsvienība ir Dieva darbības modelis, vai varbūt pat visas esības modelis, kā šajā pasaulē kaut kas vispār var labs notikt. Jo stāsts ir par to, ka tur, kur sastopās Tēvs, Dēls un Svētais Gars, tur viņi nepaliek tikai savstarpēji viens uz otru vērsti, bet viņi rada kaut ko jaunu. Tāpēc arī cilvēks, viņš tiek kristīts Tēva, Dēva, Svētā Gara vārdā, viņš tiek kristīts šajā, ja tā var sacīt, piedošam par abstrakcijām un metaforām, bet viņš tiek iegramdēts šajā Dievā esošajā mīlestības kustībā un rodās kāds jauns cilvēka potenciāls. Cilvēks, viņš saņem kādu impulsu, viņš saņem šo pieeju Svētajam Garam. Un tāpēc tas stāsts ir par to, ka trīsvienība ir nevis kaut kāda matemātiska formula vai kaut kāda teoloģiska koncepcija, bet tas drīzāk ir tāds
musturs vai tekstūra, ko pirmie kristieši pamana Jēzū, ko viņi pamana pat ne Jēzū, viņi pamana tajā rezultātā, kas rodās no viņu pieredzes ar Jēzu. Viņi ierauga Dievu nevis kā kaut ko statisku, kaut kādu abstrakciju. Viņi ierauga, ka Dievā ir milzīga dažādība, un šī dažādība ir savstarpējās attiecībās. Viņi ir šajā te savstarpējā mīlestībā. Šī dažādība ir nevis viens otru apkarojoša, bet šī dažādība ir vērsta uz to, ka, ja tā var sacīt, rodās ceturtais. Triju princips, trīsvienība ir vienmēr stāsts par to, kas no tā viss rodās. Un tāpēc var sacīt tā, ka tad, kad mēs sakam trīsvienīgais Dievs, Tēvs, Dēls un Svētais Gars, tad runa ir par to, kas no tā rodās. Un rodās kopiena, rodās pārmainīta cilvēka, rodās savādāka manis paša izpratne, rodas kaut kas tāds, kas ir rezultāts manai satikšanai ar šo trīsvienīgo Dievu. Tas man šķiet ir tāds, kā vai pasaka, trīsvienīgais princips pārvara šo bināro divu elementu principu. Tā ir tā trīsvienības loģika. Tas ir kaut kas, kur parādās šis nosvēpuma dimensija, šis nosvēpuma faktors. Un tas, protams, no vienas puses izklausās mazliet sarežģīti, es to apzinos, bet tas pamatā izklausās sarežģīti tāpēc, ka mūsu domāšana ir ļoti centrēta šajā duālajā izpratnē. Un varētu sacīt tā, ka, piemēram, šo trīsvienību mēs ļoti redzam labi Jēzus dzīves noslēgumā. Ka tur, kur sastopās viņa vēlme dzīvot ar viņa nāvi, tad normāla darbība būtu vai nu cīnīties pretī, ja tas ir iespējams, vai nu mukt prom, kas arī bija iespējams. Bet Jēzus, viņa konfrontācija ar tiem, kas viņu notiesāja un sita krustā, viņa konfrontācija radīja kaut ko absolūti jaunu. Varētu sacīt tā, ka šī te mīlestība, ko es jau pieminēju, ko mēs Jēzū redzam krusta nāvē, šī mīlestība pacēla viņu jaunā, ja tā var sacīt, jaunā pakāpē. Augšām celšanās ir tas, kas rodas no dzīves un nāves konfrontācijas. Un ja mēs paliekam ieķērušies dzīvē, mums ir ļoti grūti šo robežu pāriet, bet ja mēs apzināmies šo trīsvienību, ja mēs apzināmies šo trīsvienības loģiku, tad tu saproti, ka šī te konfrontācija, dzīve, nāve, viņa ir tendēta radīt kaut ko jaunu, un to mēs redzam Jēzus dzīvē. Un tāpēc arī mēs sakam, ka Dievs ir trīsvienīgs, jo viņā ir šis šis radošais aspekts, kas pārvar to mūsu dualitāti, kas pārvar šīs te savstarpējās apkarošanas vai savstarpējās konfrontācijas pretrunīgumu un tamlīdzīgi. Varētu sacīt pat tā, ka arī baznīca nes sevī šo, baznīca ir aicināta būt trīsvienīga tajā nozīmē, ka viņa ir aicināta redzēt problemātikas, pretrunas, bet nevis izvēlēties, nostāties vienā pusē un cīnīties pret citiem, bet viņa ir aicināta šīs pretrunas uzņemt sevī un ļaut vai no tā rodas, kas fundamentāli jauns. Citiem vārdiem sakot, tāpēc arī baznīca tā kopiena ir tāda arī paradoksāla vieta, jo viņa ir nevis viena viedokļa cilvēka kompānija, bet tā ir kopiena, kura var integrēt sevī un var panest sevī ļoti daudz dažādus, atšķirīgus viedokļus. Un tieši šī dažādība ir tā, kura nevis viens otru apkaro, kamēr uzvar pareizie vai nepareizie, bet tieši šī dažādība ir kā tāds, nezinu, noāsa šķirsts gribat, kur piepeši nevis viņi viens otram pārgrauž rīkls, kamēr tur tie būdi notiek noāsa šķirsts, es nezinu, tur visādi zvērs bija
sabāst iekšā, tur bija vilki un valvas un leopārdi, jūs varat iedomāties, vai ne, kad normālā veidā viņiem vajadzētu visiem tur būt beigtiem, vai ne, pamatā. Bet kaut kā viņi nav beigti, tieši tāpēc, ka tas gars, kas ir klātesošs šajā šķirstā, to pretrunīgo ved kādā augstākā saprašanas dialoga, viens otru pieņemšanas, paciešanas līmenī. Un, ja varētu tā sacīt, tad, manuprāt, tieši tas ir arī baznīcas uzdevums un jēga, kāpēc viņam vispār pastāv, un arī attaisnojums, kāpēc viņam vispār pastāv. Un tur, kur tas tā nenotiek, kur baznīca pat nostājās kādā pusē un piedavās karos pret citiem, tur, protams, viņa ir zaudējusi vai atkāpusies no tās savas jēgas un savas, kāpēc viņai ir jābūt. Tā kā trīsvienība ir ļoti svarīgs tāda ideja, bet tā nav, patiesībā, tā nav ideja, tas ir tas veids, kā tev visu laiku ir tā kā jāmēģina arī viņu īstenot kaut kādās attiecībās vai kaut kā. Piemēram, arī es domāju, ja kaut kādos strīdos, vai ne, tad, kad stāsts ir par to, kad man kāds saka, iznes miskasti, tad tā vietā, vai es vienkārši tagad teiktu, jā, es tu kā reiz visu dienu jau domāju, ka man tas ir jāizdara, un tikai tagad es sapratu, ka es neesmu izdarījis, vai ka es teiktu, nē, ka mūžam nesīšu miskasti, tāpēc kurš tu vīries esmu miskasti. Mans uzdevums īstenībā tajā brīdī saprast, kas ir tā vajadzība aiz šī te viena vai citas kritikas vai pārmetuma vai pavēles vai kaut kā tā. Un tad, kad es tieku līdz tam, kas ir tā sāls tur, tad patiesībā mēs esam attiecībās tikuši prom no kaut kāda konflikta augstnes, kur mēs tagad cīnīsimies, kurš ko nesīs un kurš ko darīs. Un tāpēc tas trīsvienības princips ir, viņš nav tikai kaut kāds tur augsts mums nesasniedzams, bet viņš vienmēr saka, ka ja man ir milti un man ir ūdens, tad kamēr man nav uguns, nekas nenotiek. Bet kad ir uguns, tad tur rodās kaut kāds process, kas rada absolūti kaut ko jaunu, kas nevar būt no miltiem, tas nerastos no teiksim, ūdens tas nerastos, no uguns arī tas nerastos. Un tas ir tas trīsvienības princips. Āmen! Paldies jums par uzmanību. Varbūt kaut kādu jautājumu par trīsvienību jums tagad būtu radušies. Vai par kaut ko citu. Lūdzu. Jā. Mhm. Jā, viņš mainās. Viņš mainās. Un tas, kā lai to saka, jā, viņš mainās, viņš reāli mainās. Tādā nozīmē, nu, par piemēru, es vienmēr atceros no bērnības vienu gadēju. Būt manam bērnībā, man bija 15 gadi, es gribēju būt par ārstu, es strādāju vienā slimnīcā vasarā 3 mēnešus operācijas zālē. Un man bija jāiet katru rītu pēc destilētā ūdens uz kaut kādu katvu māju, kur bija vien neganta sieviete, kas man katru rītu sagaidīja un drosmīgi naidīga. Un es domāju, ārprāts, man būs 3 mēneši katru rītu jāiet un ar šo cilvēku jākonfrontējās, un viņi man tur lamāja par kaut ko, es patiesībā nesapratu. Bet es kā reiz biju sācis lasīt evaņģēliju, un es atcerējos, ka tur bija kaut kas teikts par to, ka jāmīl vienaidnieku. Es domāju, ko es vai to daru? Es domāju, ok, es mēģināšu pret to sievieti izturēties labi. Es viņai būšu ļoti laipns pret viņu. Un tas bija mākslīgi, protams, tāpēc, ka es biju dusmīgs uz viņu. Bet tad, kad es nākamajā rītā viņu satikos, es biju ļoti tieklaīgi pasveicināju un kaut ko viņai tur jautāju un tā vai ne. Un vienkārši biju laipns. Un tajā ziņā tā nebija, tā, es tiešām to uztveru kā ideju, kas nebija radusies manā galvā. Un kopš tās dienas viņa satieksme pret mani mainījās, un tas man ir palicis kā kaut kāds tāds baigais pierādījums tam, ka tas funkcionē. Tā pārmaiņa, ir, no sākuma viņa ir ļoti mākslīga, tev ir tā kā jāsaņemās, tev ir tā kā jāpārvar, baigi sev pārvar, ne?
Bet tas, protams, nav garantija, ka tas vienmēr tā notiks. Bet tas bija tas brīdis, kur es tiešām sapratu, tas darbojās. Un tas atstāja kaut kādu nospiedumu tad uz kaut kādiem citiem brīžiem, kur es saskaršos ar tādu vai citādu cilvēku. Tā kā šīs te, es teiktu, jā, runa ir par ļoti praktiskām izmaiņām. Tas ir tā, tik praktiskām izmaiņām, ka, piemēram, nu vienā brīdī tad es vairs nezinu, netaurēju tam, kas man tur aizbrauc priekšā. Vai ne? Es, okay, es to dabis man gribās, vai ne? Es tur, bet es saprotu, nē, nu labi. Un tas ir kaut kāda daži tādi momentiņi, kur tu tās pārmaiņas redzi, un tāpēc tas stāsts ir būtībā par visas, nu, par tādu darbu, ko tu dari ar sevi visu dzīvi. Ka tu kā skaties, tu mēģini saprast, kas ir Jēzus, kā viņš rīkojās, ko viņš darīja, un tu mēģini saprast, kā tas attiecās uz tevi, kā tas attiecās uz šo brīdi vai uz šo laiku vai uz konkrētu situāciju. Tā kā, nu jā, tā pārmaiņa tu noteikti notiek. Kaut kā viņai būtu jānotiek. Man liekas, ka tāpēc, ka notiek tā pārmaiņa, arī vispār viss tas štēli ir, tāpēc ir vispār te baznīca, un ja tu nenotiek nekāda pārmaiņa, tad Jēzus būtu. Tur būtu tikai kaula palikuši no jau. Tik daudz.